Ага. Tad šo ierakstu redzēs tikai Aleksija. Эту запись у нас посмотрит только Алексей, так что не пугайтесь, ja? Tā vienkārši, lai viņš arī neko nepalaid. Так, чтобы он ничего не пропустил. Mēs šodien ar jums turpināsim pēc zīmēšanās, turpināsim mūsu sarunu par pasaules malām, par pasaules virzieniem. Ja? Tad šī būs svarīga informācija. Un tad Aleksandrai arī nodosim šo video. И тогда Александре тоже сможем передать это видео. Tātad, tā, un kur tad ir ekrāna dalīšanā? Re, kur ir? Hops, tad, re, kur ir manā baltā lapa, lai jūs visi varētu redzēt, ka man arī ir sagatavotā baltā lapa. Ivana zīmējums šeit būs, bet es jums manu lapu nerādīšu, kamēr mēs zīmēsim, un pēc tam salīdzināsim, kas un kam sanāca. Ja? Я вам свой лист показывать не буду, пока мы рисуем, и потом мы сможем сравнить, что же у нас у каждого получилось, кто что нарисовал. Ja? Ivans, vai esi gatavs? Jā, Super! Nu tad, vai visi ir gatavi? Celam roku augšā. Ramelien, tu tad ar balsi pat pasaki, ka esmu gatavs. Es esmu gatavs. Super! Tad mums ir krāsainie zīmuļi, parastais zīmolis, dzēšamgumija, baltās lapas un Ivans. Lūdzu, kāda ir tava istaba? man ir durvis Kurā vietā? Uzreiz jāsaka, kur atrodas durvis. pie te, v uglu. Es nezinu, kā būtu. Stūrī. Tad vienā stūrī man ir durvis. Vienā stūrī man ir durvis. Patiesi pie durvīm man ir skapis. Tā, uzgaidi, mēs zīmējam, tad vienā stūrīti tev ir durvis. Balnā krāsa. Durvis ir brunā krāsā. Aha. Nē, skapis ir balnā krāsa. Nu, mēs pagaidām zīmējam tavas durvis. Jā, tad ir durvis. Un pa kreisi stāv skapis. Jā? Vai skapis ir lielais, augstais? Ivans. Lielais. Lielais skapis. Un skapis laikam ir brunā krāsā. Pareizi? Jā. Tā. Jā. Labi, es pagaidām zīmēju skapi. Un viņš ir brunā krāsā. Labi. Uzreiz tad sākam, ja? Kurā vietā stāv kādas mēbeles, ja? Pie kādas stāv, kādā krāsā ir. Tā. Nu, man, piemēram, ir gatavs. Kāds tev ir gatavs? Pie skapiem pakreisti stāv mazāks skapis. Mazāks skapītis. Arī balnā krāsa. Tā, labi. Pa kreisi mazāks skapītis, arī brunā krāsā. Tā. Interesanti. Nu, kas vēl tev ir? Pakreisti pie skapī stāv mana gulta. Stāv Balta krāsa. gulta, baltā krāsā. Aha. Vai gulta Jā. stāv pie sienas vai tikai Jā, galva? pie sienas. Aha. Tad ir Ir gulta. viena stāva. Mhm. Un kādā krāsā bija tava gulta? Balta. Aha. Super. Skolotāja.
Jā, Man arī jautājums. lūdzu. Vai jūs sakat krēveksi? Nesaprotu. Vai drīkst es sakat krēveksi? Vai drīkst pateikt krieviski? Sakat krēveksi. Jā, saki krieviski. Слышно, как собака гавкает? Nē, nekas nav dzirdams. Ладно. Vai jūs dzirdētu suns? Jā, vai suni? Vai slyšali sabāku? Ja? Nē, mēs nedzirdējām. Meitenes, jūs dzirdējāt suni? Ivanam tur suns bija, ne? Un Rabiljā tu arī nedzirdēji? Nē. Nē, nu redz, Ivan, tad viss ir kārtībā. Mēs sunīti Jā. tā. Nu, kas tur tālāk ir? Pie gulta man ir neliels svietiņš. Tad pie gultas ir gaismeklis. Vai Pie gulta Nu. Vai gaismeklis ir ir uz sienas vai kaut kur citur? uz sienas. Uz sienas ir gaismeklis. Aha. Kādā krāsā? Melna krāsa. Melnā krāsā. Labi. Cik interesanti. Pie gultas uz sienas. Nu, kaut kā tā. Vai gultā ir stūrīti? Jā. Jā, tad tur jau sākās otrā siena. Значит, там уже начинается вторая стена, tur, kur gulda stāv. Jā. Tā, ļoti interesanti. Tad gultā ir pie stūrīti. Tā, Jā. nu, Es kas nesaku, kā būs svietiņš. gaismeklis? Pie gaismeklim ir loks. Aha. Liels loks. Tad gaismeklis ir kurā pusē? Uz kuras sienas? Uz tās, kur stāv skapji, bet uz otrās sienas. Uz otras sienas. Tad uz otrās sienas ir gaismeklis. Aha, un es uzzīmēju pie tās patis sienas. Tad gaismeklis ir uz otras sienas pie gultas. Tā, labi. Un tad pie gaismekļa ir lielais loks, pareizi? Jā. Tā. Vai ir aizskari uz loga? Jā. Kādā? Ir divi aizskari, balta un zeltaina krāsa. Aha. Nu, kaut kā tādi uzzīmēšu. Balta un zeltainā krāsā. Man tur baltais nesanāca. Varbūt sanāks arī baltā krāsā. Nē, baltā man nesanāk. Nu, lai ir dzeltena nekas. Tā, nu, kas vēl tev tur ir interesantais? Pa labi man ir mans darbs. Kas tur ir? Mans darbs. Rakstām galds, laikam. Esam daudz. Jā. Tad no loga labajā pusē. Jā. Tā, stāv rakstām galds. Vai tavs rakstām galds ir liels vai mazs? Nu, ir liels. Ir liels. Kādas formas? Kvadrata forma. Nē. Taisns Taisnstūra. stūra formas. Taisns stūra formas. Rakstām galds. Vai tas arī stāv stūrīti? Jā. Aha. Kādā krāsā ir tās rakstām galds? Pelēka krāsa.
Redz, visu jāpasaka. Pelēkā krāsā. Tā, taisīsim pelēko. Vai ir kaut kāds krēsls? Jā, Kur kādā ir, krāsā? ir neliels krēsls, zila krāsa. Kaut kur pie galda stāv? Jā, Mhm. Zilā krāsā, jā? Nu, kas vēl ir istabā? uh, pa labi ir neliels skapis. Nē, ir neliela plaukta. Neliels plaukts. Jā, Tā, ļoti interesanti. Tad no galda labajā pusē ir nelielais plaukts. jā. Mhm. Viss ir pareizi. Kā lūdzu? Viss ir pareizi. Šeit ir plaukts. Kādā krāsā ir plaukts? Ar brūna krāsa. Tā. Oi, pazuda brūnā krāsa. Tā. Nu, un kas tur vēl ir? Un viss. Un tas ir viss. Tad mums Jā, vienkārši... Oi, piedošanu. Neslēdza skaņu. Tā. Tad mums vienkārši jāsavieno vēl divas sienas. Un mums sanāca Ivana istaba. Pareizi? Tā. Nu tad mēs varam parādīt, kas kam sanāca. Tu aprakstīji savu istabu mājās vai pie vectēva? pieliekam. Pie vectētiņa. Aha, es jau redzu. Tā. Un Nu, kaut nu, kā nu. es sapratu, ka es piepukalu kreisi un labu. Jā, es arī saprotu, ka tu esi sajaucis. Ну, bet mēs kaut ko taču uzzīmējam. Ну, мы же что-то Jā, уже jā, нарисовали, да? Будем jā. смотреть, что нарисовали. Es uzreiz sapratīju, ka tu sajauci. Skolotāja, Nu, kas ir? es atzēkaļu manu istabu. Nu, es atspoguļoju. Nu, gandrīz, pačķi. Gandrīz Nu, jā, Nu, ir tā kā, izskatās tā kā gandrīz atspoguļo. Nu, bet nekas, ну ничего. Paskatīsimies, kas kam sanāca. Давайте будем смотреть, что у кого получилось. Kam ir gatavs zīmējums? Ir kādām gatavs zīmējums? Man. Tā, nu, bet Ramelien tu nevari parādīt, vai ne? Tu vari atsūtīt čatā, pareizi? Ja? Arī atsūtīt čatā. Nu, nevis šeit, datorā, bet WhatsAppā. Tu vari atsūtīt WhatsAppā savu darbu, Ivan istabu. Es domāju, ka jā. Tā, Daša, vai tev ir gatavs? Jā, Parādi, lūdzu, kas tev tur sanāca? Tā, bet krāsu nav. Только нету цвета никакого. Krāsas nav. jā. Kāpēc, Daša? Tur mums bija gan brunā krāsā, gan arī bija pelēkā krāsā un dzeltena baltā krāsā. Un daudz uz Pelēkā krāsa ir. Nu, pelēkā, tikai pelēkā krāsā ir. Nu, labi. Kira, kas tev sanāca? Tā, Kirai arī laikam bez krāsa. Tev tur ar fonu kaut kas. Nē, ir krāsas. Nu, Ivan, paskaties, vai ir pareizi? nu jā, Nu, gandrīz, vai ne?
Tā, un es tad jums parādīšu, kas man sanāca. Я вам покажу, что у меня получилось. Nu, я-то знаю, как выглядит. Es zinu, kā izskatās šī Ivana istaba. Bet viņš arī pateicis, pēdējā brīdī viņš pateicis, ka viņš sajaucā puses un перепутал стороны. Kas ir pa kreisi, kas ir pa labi. Nu, bet nekas, Ivan, paskaties, kas man sanāca. Man sanāca tas Nu, lielais un mazais skapis, pēc tam stāv gulta ar to gaismekli, logs ar aizkariem un pie loga labajā pusē, tu pateicis, ja, bija galds ar plauktu. Ja? Nu, bet es saprotu, ka nebija pareizi. Ja? Nu, bet vismaz mēs uzzīmējam tieši to, ko cits cilvēks mums pastāstījis. Pareizi? Tagad mēs jau protam un zinām, как tas pareizi jādara. Теперь мы с вами умеем, протам и знаем, как правильно это надо делать. Да? Когда нам кто-то рассказывает, что, с какой стороны нам нужно нарисовать, то мы уже можем сориентироваться. Ага, значит, с правой стороны вот это, с левой вот это. Где нам это может помочь? Kur mums tas var palīdzēt? Tad, kad mēs uzprāsam ceļu, ejiet pa labi, jūs tur redzēsiet to, un pēc tam griežamies kreisajā pusē vai atkal labajā pusē pie luksusforu, tur vēl kaut kur un vēl kaut kur. Vai ejiet taisni un tā tālāk. Ja? Там, где мы спрашиваем путь, как нам пройти, нам вот эти все указания могут помочь. С правой стороны вы увидите магазин, с левой стороны вы увидите там что-то синее, да, и так далее. И также мы можем нарисовать для кого-то инструкцию, как куда-то пройти или проехать. Ну и тогда, когда у нас нет возможности увидеть какое-то домашнее задание школьное, нам наши одноклассники могут объяснить, да, там, например, в правом верхнем углу на картинке нарисовано вот это, в левом нижнем это, а слева будет там стол, а справа будет какой-нибудь жираф, а там сзади еще что-то. То есть мы можем объяснить друг другу, где расположены объекты, тогда, когда мы не видим эту картинку. Это очень полезный навык. Значит, у нас осталась только картинка Александры. Да, в следующее занятие к нам присоединяется еще Александра, и мы будем рисовать ее картинку, ее комнату, то, что она нам расскажет. Bet šodien mēs turpināsim mūsu sarunu par pasaules малам. Сегодня мы с вами продолжим наш разговор про стороны света. У вас было домашнее задание. Кто прислал домашнее задание? Молодцы. Кто не прислал? Увы, я проверить сегодня уже ничего не могла, не успевала. Было время до воскресенья. Да? Поэтому кто прислал до воскресенья, тот молодец. Кто не прислал, ну, пришлите хотя бы сегодня после занятия домашнее задание по видео, которое у вас было. Да, там были вопросы, на которые нужно было ответить. Un es ļoti gaidu jūsu mājas darbiņus. Tas attiecās visiem. Это относится всем, ко всем, да, что обязательно пришлите свое домашнее задание. Skatieties, kas mums šodien uzrādījās uz ekrāna. Что у нас сегодня появилось на экране? Ka šodien mums ir 4. novembris, pirmdiena. Mums ir jaunais mēnesis, mums uzsākās novembris. Новый месяц, начался ноябрь, un šodien ir pirmdiena. Pasaules malas uz kartes, tad mēs turpinām mūsu тему, продолжаем нашу тему. Где же находятся эти направления, да, или pasaules malas, эти стороны света? Tad ziemeļi atrodas kartes augšā. Значит, ziemeļi – это север, и он находится наверху карты. Jums bija šāda bilde, у вас была вот такая картинка. Un tad ziemeļi atrodas kartes augšā. Север у нас находится наверху карты. Dienvidi atrodas kartes лejā. А юг находится внизу нашей карты. Un es tad uzreiz uzzīmēšu. И я буду сразу рисовать. Ziemeļiem es izvēlēšos zilo krāsu. Šis smaidošs cilvēciņš ir mēs. Вот этот улыбающийся человечек – это мы с вами, да, как будто бы мы стоим в середине мира, ja? Tad dzeltenā krāsā tas cilvēciņš, tās esam mēs, это мы. Tad augšējā kartes daļa mums ir ziemeļi. В верхней части карты у нас находится север. Tur ir augsti, tāpēc es izvēlējos zilo krāsu. Un dienvidos ir ļoti, ļoti karsti. Tad es izvēlēšos sarkano krāsu dienvidiem. Re, kur ir
dienvidi. Tur, kur mums saule riet, там, где солнце заходит, это называется saulriets, то есть закат. Tur, kur saule riet, mums ir rietumi. Un tie atrodas kreisajā pusē. Там, где солнце заходит, это у нас запад, rietumi. И запад находится с левой стороны. Rietumiem es paņemšu kaut kādu спилгti розовую красу. Я возьму какой-нибудь ярко-розовый цвет, потому что обычно закат очень красивый, очень яркий. Tad šeit mums būs rietumi. Un austrumi man būs oranžā krāsā. Kad saule aust, когда солнце восходит, kad saule aust, tad ir kaut kādas spilgtās dzeltenās un oranžās krāsās. Rekord. Ir 4 pasaules malas. Вот они наши с вами 4 стороны света. Ja? Tad, kas atrodas starp malām? А что же находится между этими сторонами? Я для вас уже записала, что ziemeļrietumi atrodas starp ziemeļiem un rietumiem. Tad mums jāatrod. Тогда нам нужно с вами найти, где же это старp. И там у нас будут находиться те самые зiemeļrietumi. Теперь, ребят, запоминаем, что зiemeļi un dienvidi у нас как будто бы самые главные, да? И в видео вам об этом тоже было рассказано, что самые главные две стороны – это север и юг, ziemeļi un rietumi. Ziemeļi ir augšā, ziemeļi un dienvidi. Ziemeļi ir augšā un dienvidi ir lejā. Un starp malām arī mums kaut kas atrodas. А между сторонами у нас что-то находится. Когда у нас есть то, что между севером и западом, это называется северо-запад. Ziemeļrietumi. Да, это то, что находится между. Поэтому я здесь пишу, и вы потом у себя тоже напишите вот это вот слово starp, между, которое нам обязательно нужно будет запомнить. Starp. И такое старп у нас будет во всех 4 направлениях. Да? Starp ziemeļiem un rietumiem mums atrodas ziemeļrietumi. Tālāk mums starp ziemeļiem un austrumiem, kas atrodas, Kira, starp ziemeļiem un austrumiem, kas mums atrodas? Kira, vai tu mani dzirdi? Laikam nē, tad Ramiljan, kas atrodas starp ziemeļiem un austrumiem? Ziemeļaustrumi. Ziemeļa austrumi, lieliски, tad ziemeļi ir главные, главное это земли, и потом только мы прибавляем вот этот ауструм. Un vēl 2 starp mums ir. У нас есть еще 2, которые тоже starp. Это юго-восток и юго-запад. Поэтому я сразу пишу 2 раза starp. Un otro reizi arī starp. Но jums skaistāk būs. У вас-то будет точно красивее, да, когда вы будете у себя рисовать. А у меня уже здесь как получается. Un ar pelēko krāsu и серым цветом я дорисовываю. Tad, Ivans, kas mums ir starp dienvidiem un rietumiem? Starp dienvidiem un rietumiem. Tu vari lasīt, uz ekrāna ir uzrakstīts, kas ir starp dienvidiem un rietumiem. Dienvidi, rietumi. То есть мы из этих 2 слов прямо так и составляем, что это юга, запад, dienvidi, rietumi. Un mums palika pēdējais. Остался последний, pēdējā mala vai pēdējais virziens. Pagad. Starp dienvidiem un austrumiem, Daša, kas mums ir starp dienvidiem un austrumiem?
Mm. Nu, mēs savienojam dienvidus un austrumus. Tad kas mums ir? Ah. Mm. Dienvidu austrumu. Dienvidu austrumi. Paldies, Ivans. Dienvidu austrumi. 4 papildu малас, такие как будто бы 4 дополнительные стороны, те, которые находятся между основными, это между севером, югом, западом и востоком, находится еще северо-восток, северо-запад, юго-восток и юго-запад. Итак, мы определяем по этим сторонам света, какие дуют ветра у нас, какое направление всяких течений и много чего мы по всем 8 сторонам света можем определить. Основных у нас 4. Galvenās malas ir 4, ziemeļi, dienvidi, rietumi un austrumi, un vēl ir tās papildu malas. Еще есть вот эти дополнительные. И то, что нам с вами точно нужно запомнить, это kur saule aust, где солнце восходит, un kur saule riet, и где солнце заходит. Обратите внимание, когда приедете, например, mūsu jūrmalā vai kaut kur Saulkrastos vai Царникова, tur, kur ir jūra, там, где есть море. Когда мы останемся на пляже, на берегу, то мы будем смотреть или закат, или восход. Vai nu mēs skatīsimies rītausmu, kad saule aust, vai nu mēs skatīsim saulrietu, kad saule riet. Tad saulrietā на закате мы будем смотреть в левую сторону, крейсая пусе, тур, kur ir rietumi. Будем смотреть в ту сторону, где у нас с вами rietumi, вот сюда. Tur, kur ir rietumi, ir kreisajā pusē. Kartes kreisajā pusē. Rietumos ir saulriets, un austrumos ir rītausma. На востоке солнце всходит, а на западе оно, наоборот, прячется в море. Лучше всего закат и рассвет видно на море, тогда как будто бы в море солнце прячется или из моря солнце выходит. Вот в следующий раз, когда будете в Юрмале или Саулкрасте, или Царникова, или в любом месте в Латвии, где есть море, где видно, на пляж можно выйти и посмотреть, тогда на закате вы будете голову поворачивать налево, только крейса рука, а на восходе голову будем поворачивать направо, там, где правая рука. Вот теперь вы знаете почему. Потому что солнце всходит и заходит в разных сторонах света. Это то, что нам тоже с вами нужно будет запомнить. Вот такая запись должна будет появиться у вас в тетрадке. Я вам ее сфотографирую вот прямо сейчас. Tūlīt pat es nofotografēšu šo ierakstu. Un tas pats ieraksts jums jābūt jūsu burtnīcā. Tas zīmējums var būt kaut kur lejā. Этот рисунок может быть где-то внизу. Не обязательно, что он у вас поместится вот в той же самой части, да, там где-то справа. Можно поместить его внизу, ничего страшного. Bet tāds ieraksts jūsu burtnīcā tieši jābūt. Такая запись в вашей тетрадке обязательно должна будет появиться, да, после сегодняшнего занятия. Un kāds būs jūsu mājas uzdevums? Какое будет ваше домашнее задание? Jums jāatcerās pareizus nosaukumus. Вам нужно запомнить правильные названия. Kādi ir pareizi nosaukumi pasaules malām? Какие правильные названия у сторон света? Ne tikai 4 pasaules malas, bet visi 8 virzieni. Не только 4 стороны света, но все 8 направлений. Tad mums vēlreiz, mums ir ziemeļi, kartes augšā, un ir dienvidi, kartes lejā. Mums ir rietumi, kartes kreisajā pusē, un mums ir austrumi, kartes labajā pusē. Un starp malām mums arī kaut kas ir. Starp ziemeļiem un rietumiem mums atrodas ziemeļrietumi. Starp ziemeļiem un austrumiem mums atrodas ziemeļaustrumi. Starp dienvidiem un rietumiem ir dienvidrietumi. Starp dienvidiem un austrumiem ir dienvidaustrumi. Un katrai pasaules malai, katram virzienām ir sava atrašanās vieta.
есть свое местонахождение uz kartes, на карте. Поэтому вы можете себе или скопировать, я пришлю еще раз, да, вот эту картинку, где у нас такая веселая карта там с животными, да, и как называются континенты, и как называются разные океаны, которые на карте тоже есть. Вам нужно будет эту картиночку для себя скопировать, кто-то, может быть, распечатает для удобства, и будем стараться запомнить, в каком месте на карте, да, вверху, внизу, слева или справа, или по диагонали, diagonāli uz augšu pa kreisi, vai diagonāli uz augšu pa labi, vai diagonāli uz leju pa kreisi un diagonāli uz leju pa labi. Ja mums ir dažādas pasaules malas, у нас есть разные стороны света. По карте тогда вы сможете легко сориентироваться, в каком именно направлении, например, дует ветер, или в каком направлении живут какие-то животные, находится какой-то континент, или растут какие-то особенные растения. И уже по названию будет понятно, что если это север, то там будет холодно, если юг, то обычно там бывает тепло. Да? И мы запоминаем, что на востоке у нас солнце всходит, а на западе оно заходит. Поэтому rīta ausma austrumos – это восход солнца. Un saulriets rietumos – это закат солнца. То есть, в принципе, запомнить несложно. Это и будет вашим домашним заданием. Да? Оформить вот эту запись, которую я делала в течение урока, да, в течение занятия, и запомнить, как же правильно называются наши стороны света и где на карте они находятся. Ja? Un šodien tas būtu viss. Paldies par jūsu uzmanību, jauku vakaru jums un tiekamies ceturtdienā. Tā, uz redzēšanos. Uz redzēšanos. Visu labu!